Okay. Hello guys, today we are opening some packs. So let's start. First pack from 10 packs. Yeah. 1 gold. It is gonna be a player. Zero. Sacrando. Un es šitos te baģus lieku augšanā. Man vienkārši tie... Jā, un tie ir tie, kurus nevienam kādīs vairāk nevajag. 1 gold. 2 golds. 3 golds per meter lockdown defense. Eric Bledsoe. Okay. Jā, nice. Un tas ir... Jep. Jaunais, ko var tagad nopulot. Laimīgā pakaļ. Katru reizi pa vienam zeltam. Vismaz. Sūds. Quick sell. Zeltu kauču ielikšu. Un tā liekas, ka to Budenhauseru es biju reizi varbūt pārdevis. Atkal golds tieši vidū. Te vienmēr goldi vidū. Un? Diandre. DJs. Jā, pērk. Viņš jau labs ir. Clays. Jā. Tas ir labs. Es pēc šitā izskatīšu, cik man ir kārtas iekšā, vai es varu paņemt vēl vienu desmitnieku. Vai arī varbūt otru desmitnieku rītā. Jā. Atkal zelta. Aldridge! Tev ir? Jā. Tev bija pareizi, jā. Tu man atdevi viņu. Jā. Jauki. Jā, padomājies, tik maz es no klostu un no melnicu. Vispār nezinu ko. No, eci, tādēļ man ir tas peklaks. Clays. Wow, tu man atdevi. Nē, wow, gan es varu pareizi. Wow, 3 zelta atkal. Zelta, tas ir. Tony Parker! Vecais oks. Viņam 3-4 vai 3-5 tagad jau. Kas tev revārdos? 3 pakas tās, No. kuras vēl neesmu attaisījis. Man ir. Tad man viņu pa sūdu var pārdot. Jā. Tu nu beidzot tikai Silveri. Ew, man tā liekas, ka es tikko pabeidzu Hornetu kolekciju. Gilkrists. Tas ir Gilkrists. Maybe. MKJ. 10 no 10. KG. Nē, bija labi. Nē, bija labi ļoti. Bet cik TBT? Tev bija zelta. Jā. Daudz un ļoti labi zelta. Jā. Man nebija vēl. Ok. Nākamās 20. 10. 11. pakā. Silvers. Tā ir vaļā. Jā, tas ir tos silver vaļā. Tāpēc bija zelta. Man ir. Rāda. Ko? Rock'n'roll rāda. Jā, es jau viņu vienu nopuloju šai iepriekšējā desmitniekā. Jau viens tāds bija. Kurīgs ķerpis. Ir zābek, es nevienu zābaku neesmu uzlīdis. Lietas. Vai arī tu to sliktākos vienkārši pārdod, jo
sudrabu var pārdot pa 100. O, 100 MT. Tā ir normāli. Lūdzu, skola. Pārstais. To var pārdot biežāk nekā to tev. Jā, šito var labāk pārdot. Zelta Coach un vēl Steve's Curves to var mēģināt pārdot. Ātrīs Deivis fonā danko. O, jā. Drew Holiday. Man nebija. Tas bija no iepriekšējās reizes. Telekom Serbija. Es dabūju 2 kārtas no tās pakas, wow. Es esmu 3 kārtas dabūjis, man tā liekas. Šitā paka opening. Posterizer veids. Ej, tu nost. Tā ir labākā kārtas, ko es dupulojis šajā paka openingā. Jo, neskaitot, labi, vispārējie bijuši duplikāti, vienkārši tādēļ. Bet, beidz, posterizer, tas jau vispār ir nereāli nopulot. Es viņu varētu mēģināt padot par 50 000, kāds idiots nopirkt. Nejokoju. Tas nemaz nebūtu idiots. Atkal sunīts. Kāpēc, ka viņš slikti? Tāpēc viņi padomā. 2500 labākajā gadījumā, es domāju. Pēdējo reizi, kad skatījos, viņš nebija tik daudz. Nebija pārāk daudz viņu. Rubijs. Terence Jones. Jā, bet pagājušajā NBA bronzinieki izskatījās kā Rubiji daži. Jā. Tad pāri. Varbūt? Nē. 18. paka. 40 naktis? Bet tas nav tas labais. Un vēl viena lieta ir ties labākie bāģi bogi nenāk. Tas ir, tas ir uzlikts. Tas ir normāli, ka viņi saukuši tomēr tām kārtībām. Kāda iespējamība. Ka tie lielākie sūdi nāk daudz. Negribēju, bet labi. Flipballs sanāk. Ja tagad būs vēl viens jās, tad būs bija normāls fakts. Nē, ir okei, bet galvenā problēma, kad nav ametīs. Ka ametīs vispār nenāk vairāk, pilnībā. Vienkārši kā ametīs būtu nobanot. Es jau domāju, ka būs silvers spēlētājs. Aldričs vēlreiz. Un šito te melnu apģērbu var pārdot pa 500 vismaz. Uzformē? Jep. Tas apģērbs... Nē, pa 100. Jā, jau šitais bija. Tā, un tagad... Revolvers. Man vajadzētu būt vēl kaut kur dažām vietiņām. Kā man besīja tas Trevors Bookers. Jai Bog, man vienu brīdi bija 3 Trevor Bookeri iekšā augšanā. Jai Bog. Man vēl viens laikam stāv. Pa 1500 laikam. Ja man vēl ļauj likt iekšā, tur tad es vēl ņemu vēl vienu. Sauc. Mārvins Viljams, paldies spēl. Novērtēju. Un šitos te logo arī var mēģināt pārdot tos ārzemi. Tā. Laižam. Jā, bet es gribēju noplot to jauno rudīgēju, kuram sliktāks statinis kā pēc. Šī nav trauba. Es zinu, tas jau tāpat. Kā es varu vēl likt iekšā? Tas viss no tā. Kuru paku? Vienu. Varbūt. Tā kā šitās vairāk nebūs. Tad vienu pēdējo. Cik vēl ilgi iekšķās?
Šodien pēdējā diena. Tur var redzēt, cik stundas ir. Nekas nav. Man tā līdz to atentiku un varētu pārdot. Paldies, ka noskatījies video. Spied like un nesubscribe. Kāpēc es spiedu laiku? Spied unlike un unsubscribe. Ja es subscribe-os. Tā ir ļoti maz iespēja. Vēl 14 stundas. Jā. Jā, sakot, rītā vēl vairāk nebūs. Vakarā. Bet labā lieta būs jauni, vecie laika spēlētāji. Pieejam šajās 3 pakās. Varbūt vajadzēja pataupīt priekš. Ko? Kurī paku ir tagad? Okay. Sūtu, tas būs ametis. Ai, ja tavu jušana būtu, jā, kaut kā vērta. Nu, lūk. Man viņš ir mēsls. Pats. Varbūt viņi var pārdot par kaut ko, tas šaubos. Būņu apģērbu nevar pārdot uzreiz. Hawks apģērbu gan. Ai, rip, Flip Sanders. Quicksell. Paldies, ka skatījāties. Unsubscribe.